Vale. Tu gribi teikt, ka tas ir tas notiek mašīnā? Jā. Un divas turtiši nekas no cilvēka nepaliek. Gaidi. Pati. Kas viņš tā daudz domā? Kars? Apbedrāja. Tu gribi teikt, ka tas ir... Izslēdz. Jā. Divas turtas, kāpēc viņš tā domā? Nepaliek. Kars tagad uz sprāntā būtu. Kars? Tāds spēks, ko ir gudējis pagājis. Kas? Viņš tā daudz domā. Kars? Nekā nejauties. Apbedzinājies?